Iedoties dziļāk. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Katram cilvēkam ir savs koks, kā sargeņģelis. Un tāpat arī deju kultūras laukā, kurā ir stādīti daudz un dikti dažādi solīši, gluži kā mežā. Gan trīsolītis, gan teciņu solītis, gan galapa solītis, gājiena solītis, izklūpiena solītis un visādi. Tikpat dažādi, cik mēs esam, un tikpat daudz, cik mēs esam, tiek arī latviešu dejā solīšu un solīšu kombinācijas. Iemetam, nospiežam pedāli, aiztaisam ciet un pieminam. Un tā viņa te augs, mazās priedītes. Mežs mums ir vienmēr bijis iztikšanas avots. Gan būvmateriāls, gan siltuma avots, gan pārtikas avots. Mežs mums vienmēr ir bijis iedvesmas avots. Iedvesmas avots gan literatūrā, gan dziesmās, gan gal galā arī dziesmu svētkos. Šogad mēģināsim arī izdejot mežu. Nu, ja salīdzinām mežu dziesmu svētkus, tad tāds salīdzinājums, kas mums ienāca prātā, ir, ka uz katru šo te dejotāju soli, kas tiks izdejot dziesmu svētku koncertā, mēs mežos šogad iestādīsim vienu jaunu koku. Tie būs 32 miljoni jaunu koku, kas tiks iestādīti. Sūņi kalado, kalado, no ataliečas čigāniņi kalado, kalado, nērējāki ciema sūņi kalado, kalado, no ataliečas.